Labrīt un sveicu jūs šajā sestdienas rītā. Šodien mēs nobeigsim Jūdas vēstuli. Esiet žēlīgi pret tiem, kas šaubas. Citus glābiet, izraujiet tos no uguns. Par citiem apžēlojieties ar bailēm, pilni riebumu pret viņu miesas aptraipītām drēbēm. Bet viņam, kas jūs spēj pasargāt no klupšanas un nostādīt jūs liksmībā savas godības priekšā bezvainīgus, vien vienīgam Dievam, mūsu glābējam, caur mūsu Kungu Jēzu Kristu, lai slava, dižums, vara un varenība pirms laiku laikiem, tagad un mūžu mūžos. Āmen. Jūdas nobeidz šo vēstuli atgādināt mums, kad ir dažādi veidi, kā mēs pieejam pie cilvēkiem ar evaņģēliju vēstu. Citus glābiet, izraujiet tos no uguns, esiet žēlīgi pret tiem, kam ir šaubas. Par citiem apžēlojieties ar bailēm, pilni riebumu pret viņu miesas aptraipītām drēbēm. Ne katram cilvēkam tā paša pieeja der. Un tas ir, kāpēc ir tik ļoti svarīgi, ka mēs paļaujamies uz Svēto Garu un ļaujam, lai viņš caur mums darbojas. Nav kaut kāda formula, ko mēs varam vienkārši cilvēkam pateikt, un viņš sāks ticēt. Pie katru cilvēku jāpieiet, jāļauj, lai Dievs Svētais Gars vada mūsu sarunas, vada mūs tādā veidā, ka mēs atspogļojam Jēzu un cilvēks nāk pie ticības. Tad viņš atgādina, ka Dievs ir tas, kas spēj mūs pasargāt no klupšanas, bet viņam, kas jūs spēj pasargāt no klupšanas, nostādīt jūs liksmībā savas godības priekšā bezvainīgus, vien vienīgam Dievam mūsu glābējam, caur mūsu Kungu Jēzu Kristu. Viņš atgādina mums, ka caur Kungu Jēzu Kristu mēs esam glābti. Vakar bija lielā piekdiena, mēs pieminējam Kristus krusta nāvi mūsu dēļ. Rītdien ir lieldienas, viņš augšām cēlās. Viņš mūs glāb no nāves, dāvā mums dzīvību. Vien vienīgam Dievam mūsu glābējam caur mūsu Kungu Jēzu Kristu, lai slava, dižums, vara un varenība pirms laiku laikiem tagad un mūžu mūžos. Lai viņam tiešām gods un slava un pateicība, un lai viņš mūs no jauna šodien pilda ar cerību, ar ticību. Rītā svinēsim lieldienas Kristus augšamcelšanos un redzēsim, ka viņa augšamcelšanās nodrošina arī mūsu augšamcelšanos. Lai Dievs lieto mūs šo prieka vēsti, evaņģēliju vēsti, nes daudziem, daudziem cilvēkiem, bet katrā ziņā sekosim, klausīsim Dievam svētajam garam un ļausim, lai viņš darbojās celt mums. Dargais un mīļais Debes Tēvs, mēs zemojamies Tev priekšā. Mēs pateicamies, Kungs, par Taviem vārdiem. Pateicamies par Jūdas vēstuli, ko esam pārdomājuši šajās dienās. Paldies, Kungs, kad Tu esi devis mums svētos rakstus, kas mums māca Tavus ceļus, kas rāda mums Tavus domas, Tavu prātu, Tavu gribu. Mēs no jauna sevi nododam Tev, Kungs, un mēs lūdzam palīdz mums būt vienmēr jūtīgiem svētajam garam, lai mēs zinātu, pa kuriem mums vajag apžēloties, lai mēs zinām, pa kuriem mums vajag, kurus mums vajag izraut no nāves uguņiem, kuriem vajag stingrāku roku, kuriem vajag vieglāku roku. Tu zini, kas katram cilvēkam ir vajadzīgs, un tādēļ palīdz mums vienmēr staigāt garā. Mēs dodam Tev visu godu un slavu, un mēs pateicamies Tev, Kungs, par Tavu upuri, ko mēs vakar pieminējam, ka Tu miri pie krusta mūsu dēļ, lai mūsu grēki tik piedot, lai mēs varētu būt mūžīgās dzīvības mantinieki. Un jau ar skatu esam uz lieldienam, uz gaišo priecīgo lieldienu rītu, ka mēs svinām Tavu uzvaru pār nāvi. Kungs, mēs lūdzam, lai šajās lieldienās daudzi, daudzi nāktu pie ticības uz Tevi. Aizlūdzam par tām sirdīm, kas Tevi vēl nepazīst, un lūdzam, lai Tu mīkstini tās. Mēs lūdzam, Kungs, par tiem, kam ir sēras, grūtības, ciešanas, sāpes. Domas ir ar Ukrainu, ar māsam un brāļiem, kas tur tik šausmīgi cieši. Debes Tēvs, esi žēlīgs. Nododam Tavās rokās mūsu valdību. Mēs lūdzam, Kungs, šajā laikā, kad gatavojamies uz vēlēšanām, dod, lai viņi ir godīgi un taisni, lai mēs zinām, rādi mums savas nodomas. Mēs visi nododam Tev, aizlūdzam par slimājiem, par vājiem, un tagad apvienojam visu mūsu lūkšanas, kopā lūgdami mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai to Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena,
Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, es ceru, ka tas būs rītdien, Lieldienas svētdienai.